Par LOG prezidenta vēlēšanu rīkošanu agrāk nekā tas bija plānots sākotnēji, 21 sporta federācija paziņojusi vēstulē. Tajā uzsvērts, ka komitejas vadība jāuztic tādiem cilvēkiem, kas saņēmuši LOG locekļu sniegtu pilna termiņa mandātu. Vēstuli parakstījušās federācijas, kas vairumā gadījumu pārstāvēto sportistu ziņā ir salīdzinoši nelielas, atsaucas uz faktu, ka Buks, kurš amatā ir vien kopš pagājušā gada vasaras, pats iepriekš norādījis, ka strādās tikai līdz nākamajām prezidenta vēlēšanām un uz atkārtotu termiņu nekandidēs. Pats šis laiks, kuru viņš noteica, jau ir tuvu beigām. Līdz ar to, godīgsot, nav jēgas vairs vilkt. Ilgāk, tā kā cilvēkam darbam tuvojas termiņš beigām, viņš nav baigi motivēts uzsākt lielu darbus. Tāpēc, ja nāks jauns cilvēks, kuram būs plānā šie lielie darbi, jo ātrāk viņš sāks, jo ātrāk būs rezultāti. Panorāmas aptaujātās sporta veida federācijas, kas vēstuli parakstījušas, nosauc arī citus iemeslus nepieciešamībai pēc jauna LOG vadītāja. Īpaši svarīgs ir naudas jautājums, vairākām federācijām uzskatot, ka līdzšinējā vadība par sporta interesēm nav cīnījusies pietiekami. Tāpat valdība jau šobrīd sākusi veidot jauno valsts budžetu, un tas tieši ietekmēs arī sportam piešķirto naudu nākamajā gadā. Mums ir vitāli svarīgi sportam panākt vairāk naudas, jo mēs ļoti labi saprotam, ka sportā naudas ir par maz, un ir jāatjauno un jāizveido šis te, nosauksim to sporta fonds, un tas ieceras tātad virzībai ir nepieciešams spēks, pilna laika mandāts un darbs no pirmās dienas. Es gribētu redzēt īstu sporta interešu aizstāvu, kas iet un cīnās, viņi met pa durvīm ārā, viņš pa logu lien iekšā un otrādi. Es vēlos tādu, kas beidzot spētu pierādīt, ja, ka sports ir pa bērnu lomā. Olimpiskās komitejas vadītājs Buks norāda, ka jautājums par agrāku vēlēšanu rīkošanu tiks izskatīts nākamajā nedēļā. Taču viņš darbu savā amatā būtu gatavs turpināt arī līdz septembrim. Tas ir mans darbs un tā man biedri ir uzticējuši šo darbu veikt, un es to arī esmu gatavs veikt pēc labākās sirdsapziņas un pēc absolūti vislabākajiem standartiem, tā lai tiktu ievērots visu biedru, visas intereses. Vēstules autori jaunās vēlēšanas, tādējādi nomainot Buku LOG vadītāja amatā, aicina rīkot 7. jūnijā. Krišs Kairs, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.